Sveicināti skatītāji! Šajā raidījumā stāstīsim, kā jaunās tehnoloģijas un mākslīgais intelekts ienāk Vidzemes slimnīcā, kā meža īpašniekiem pasargāt savus mežus no mīzgraužu postījumiem un stāstīsim arī par pavasara darbiem, kuri jau ir sākušies un kuri vēl plānoti Valmierā. Un būsim kopā arī ar Valmieras mūzikas skolas skori, kad tas devās prestižā konkursā uz Itāliju. Mākslīgais intelekts kā palīgs mūsu ikdienā parādās arvien biežāk, un Vidzemes slimnīcā mākslīgā intelekta risināšana izmantota jau pirms 2 gadiem, un šobrīd tas atvieglo ārstu ikdienu 3 pozīcijās. Jaunākā no pozīcijām – digitālais rentgena attēlu apstrādes rīks BoneView. Tas palīdz speciālistiem atklāt kaula lūzumus, dislokācijas un kaula bojājumus rentgena attēlos. Šeit ir pacientai sievietē trauma, kurš traumējas 5. pirkstu. Rengenā nav tā kā ļoti uzreiz var pamanīt, ja, bet mākslīgais intelekts palīdz, nu, vismaz tiek iezīmē vietu, kur viņš domā, kur ir lūzums, kur viņš uzskata, kas arī salīdzinot ar klīniku un visu pārskatot, ir tiešām tā ir. Tāpēc ir mākslīgais intelekts tā kā palīdz vairāk tiem lūzumiem, kas nav tik izteikti. Uzlabojot pakalpojumu kvalitāti, Vidzemes slimnīca turpina ieviest mākslīgā intelekta risinājumus. No marta radiologu un traumatologu sastrādājas ar digitālā rentgena attēlu mākslīgā intelekta apstrādes rīku BoneView. Nu, tas tāds labs atbalsts ārstam, jo, nu, ziniet, ka tu rentgenu ir daudz un uz dienas beigām varbūt fokus kaut kur izkliedējas, un tad tev ir tāds, nu tāds draugs, kas tev, nu, pasaka priekšā. Jā, teiksim, nu, tāds dubultais pārskats. Tas ir ātrums, un tas ir vēl viens drošības tāda atstiga, droša acs, kas palīdzēs ārstam izlemt kvalitatīvāk lēmumu pieņemt par pacientu, vai ir bijis lūzums vai nav. Tāda maza drošība, jo, kā es minēju, ideāli būtu, ja būtu vēl kāds pieejams speciālists, ideāli ir radiologs, bet viņu vienkārši Latvijā nav tik daudz, lai visās vietās mēs varētu nodošu tādu šādu resursu. Galvenais šajā gadījumā ir tieši ārstam palīgs, lai mēs pēc iespējas ātrāk varētu pieņemt lēmumu, kā pareizāk ārstēt pacientu. Vidzemes slimnīcā mākslīgais intelekts ir palīgs vēl 2 jomās. Tā ir balss atpazīšanas programma, ar kuras palīdzību iespējams ātrāk sagatavot pacientu ierakstus, kā arī mākslīgā intelekta iesaista insulta pacientu precīzākai un ātrākai izmeklēšanai un diagnostikai. Digitalizācijas process vispār pasaulē un notiek diezgan raiti arī medicīna attīstās dažādi risinājumi, kā var pēc iespējas labāk, ātrāk palīdzināt pacientam, atrodoties, varbūt, attālināti no pacienta, dažādi rīki, nu, iesim līdzi laikam. Mēs, teiksim, tagad eksperimentālā kārtā jāatzīst, ka tie ir vairāk 1000 gadā. Nu, tas nav īpaši daudz, raugoties uz to, jo būs arī diezgan daudz arī pacientu ir. Kā tie nav ļoti astronomiska summa, bet, nu, viņi maksā kaut ko mums. Par to, ka mākslīgais intelekts aizvietos speciālistus, gan vēl nav jāsatraucas. Ārsti to salīdzina ar kalkulātoru. Proti skaidrus varam saskaitīt arī galvā, bet lai to paveiktu ātrāk un vieglāk, izmantojam palīgu līdzekļus. Tāpat ir ar BoneView. Viņš nevar aizvietot speciālistus, jo viņš nevar aizvietot cilvēku, jo viņam nav dvēseles. Viņš nespēja savilkt kopā. Nu, teiksim, vairākus faktorus, nu, kas, ko var izdarīt tikai cilvēks, līdz ar ko viņam ir konkrēta funkcijas, konkrētu modalitāti, ko viņš var izdarīt. BoneView ir apstiprināts klīniskai lietošanai gan pieaugušo, gan bērnu izmeklējumiem, un tas palīdz samazināt diagnostikā garām palaistu lūzumu skaitu par 30%. Tas ir tāds palīgs, vairāk mazlaik vienkārši, lai ātrāk, un lai nepalaistu tiešām garām. Mēs visus pacientus skatāmies, visus rentgenus salīdzinām, kā ir dzīvējis. Es tomēr uzskatu, ka galīgais tomēr viedoklis ir ārsts, un tāpēc ir tā ārsts un pacienti tā sastāvpējā sadarbošanās izmeklēšana. Un tas ir tikai kā palīgs, tikai lai ātrāk un labāk būtu, jā, lai nepalaistu kaut ko garām. Lai arī, kā liecina pētījumi, atpazīšanas precizitāte sasniedz līdz pat 99%, Ingu Supa piebilst, ir bijuši gadījumi, kad apstrādes rīks norāda uz lūzumu, taču ārsts to nekonstatē. Arī ar plaušu rentgenu analizēšanu mākslīgajiem intelektam iet grūtāk. Viņam ir tur tādas 5 pazīmes,
Nu, kas arī absolūti nespecifiskas. Nu, viņš man pasaka, ka tur ir, teiksim, alveolārs bojājums, nu, viena no, bet tas alveolārs bojājums var būt gan pneimonijai, gan tur, teiksim, atelektāzai, gan audzējam, gan, nu, gan kaut kādam šķidrumam. Nu, tad man tāpat ir, nu, pēc tam jādomā, nu, kas tad tas ir. Jo man jau tā kā jāraksta tā slēdzienā, kas tas ir, teiksim, ar tiem kauliem, tur nu, ir lūzums, nav lūzums. Ar šī apstrādes rīka palīdzību pacients arī ātrāk nokļūst piemērotā aprūpē, kā rezultātā tiek samazinātas medicīnas aprūpes izmaksas sabiedrībai. Šobrīd gandrīz visos Valmieras novada pagastos ir spēkā ārkārtas situācija saistībā ar egļu astoņzobumu izgraužu postījumiem. Sākoties siltākam laikam, sākas arī intensīvākam izgraužu vaboļu izlidošana. Kā pasargāt savu mežu un kas būtu jāzina mežu īpašniekiem? Šeit laba, teiksim, augoša egle ir nomaitāta. Un mēs redzam arī šajā audzē, praktiski te ir bijis diezgan nopietns izgraužu uzlidojums, un šeit ir paredzēts šo audzi novākt pilnībā, tāpēc, ka šeit praktiski nekas nav palicis. Maza vabolīte, kura spēja nodarīt mežam lielāku skādi nekā visi pārējie kaitēkļi kopā. Tā meža dienests speciālisti vērtē egļu astoņzobumu izgraužu kaitējumu. Valmieras novadā ir slikta situācija, jo Valmieras novadā tikai Zilā kalna pagastā nav izsludināta ārkārtas situācija. Pārējos visos pagastos viņi ir izsludināti. Tāda pati situācija ir Limbažu novadā, tāda pati situācija ir Valkas novadā, Cēsu novadā. Visus no galvas nenoskaitīšu, bet tieši šī te puse Vidzemes un tā kā, nu jā, principā visa centrāla Vidzeme, viss te uz Ziemeļu Vidzemi, viss ir briesmīgs skats. Šīs ārkārtējās situācijas jēga ir tāda, kad iespēja robežās strādāt tā, lai ierobežotu šo izgrauzi. Un tur ir noteikti diezgan precīzi, tā saucamās ABC zonas, ir noteikts vērtīgās egļu mežaudzes visos mežos, gan valsts mežos, gan privātajos, ap kurām ir šīs zonas dažādu diametru un kurās ir noteikts, ko tu drīksti un ko tu nedrīksti. Kāpēc tad ir ierobežota saimnieciskā darbība un kāpēc šobrīd nevar cirst egļu audzes, kas ir mizgraužu neskārtas? Šeit būtu svarīgi īpašniekiem saprast, ka nevajag tik ļoti skatīties burtiski uz mani attiecās vai neattiecās šie ierobežojumi. Vajadzētu tā ar jēgu izvērtēt, cik ļoti ir nepieciešams ķerties pie egļu zāģēšanas šajā mizgraužu aktīvajā periodā, īpaši ar kopšanas vai izlases cirtēm, jo šo mizgrauzi pievilina svaigi zāģētas egles smarža. Tas ir tā, ja cilvēkam garšo pica un viņš iet garām picērijai, viņam ir grūti noturēties, lai neieietu un nepasūtītu picu. Nu, šis mizgrauzis arī sajūt svaigi zāģētu un viņš nenoturās, viņš iet un grauž. Un tad mums kals tālāk uz priekšu un uz priekšu. Laikam kļūstot siltākam, sasniedzot plus 20 grādus, sāksies arī mizgraužu vaboļu aktivitāte, tāpēc speciālistu ieteikums ir mežu īpašniekiem apsekot savas egļu audzes. Tas, ko var vajadzētu darīt jebkuram privātajam īpašniekam, kurš rūpējās par savu mežu, tiešām nu, šajā, iestājoties šim siltajam laikam aizbraukt uz savu mežu, pastaigāt pa to, paskatīties, ja jau ir šādas te egles mežā, tas nozīmē, ka ir jāskatās uz blakus esošajām it kā vēl zaļajām eglēm, vai tur nav šīs te mizas milti. Ja tie ir, tad vajadzētu diezgan steidzami rakstīt iesniegumu valsts meža dienestam un šo audzi nocirst. Otrs nosacījums ir, cik iespējams ātri izvest no meža šos materiālus. Un to var arī pateikt varbūt tiem, kas šobrīd ir jau nocirsti egles materiāli, piemēram, tajās krautavēs paskatīties, tur, kur tie egles baļķi guļ, tad, kad mizgrauži sāk lidot, viņi ļoti labprāt šīs egļu kokmateriāla kaudzes arī tur viss būs vienos baltos miltos. Un to nevajadzētu pieļaut, ka viņi ilgi stāv šie materiāli. Ārkārtējā situācija arī paredz papildus pasākumus mizgraužu ierobežošanai, un viens no tiem ir feromonu slāzdu izvietošana.
šeit tiek iekārts tas saucamais tas feromons, viņš ir tāds maisiņš, kas ir izdala šo te izgraužiem tīkamo smaržu un vienkārši tīri mehāniski šo mēs liekam izcirtumos. Tur, kur ir, tātad, kur ir bijusi, kā jūs teicu, tur, kur ir bijusi cirta, kur smaržošies, ir šīs sveķa smaržas, tad izcirtumos, es domāju, šogad braucot varēs redzēt diezgan daudz šādas te saucamos slazdus. Un tātad šeit ir tas smaržojošais maisiņš un izgraudzis lidojot uz šo smaržu, atsitās pret šīm maliņām. Kā jūs redzat, visi birst un beigās sabirst burkā. Un šie feromons lazdi ir regulāri jāpārbauda, jo nu, atkarībā no lidošanas intensitātes tā burka var piepildīties diezgan ātri. Lūdzu neaiztikt, jo tas ir visu mūsu labā. Protams, ar tiem lazdiem nu, kaut kādu daļu mēs varam izķert, bet mēs nekad nevarēsim izķert visus. Ar to ir jāreitinās īpašniekiem. Tāpēc tas par to izvērtēšanu, cik ļoti vajag pie egļu zāģēšanas ķerties vasarā, tas paliek spēkā. Ārkārtējā situācija izgraužu bojājumu ierobežošanai būs spēkā līdz 30. jūnijam, bet tā var tikt arī pagarināt atkarībā no tā, cik labvēlīga vai nelabvēlīga izgraužim būs vasara. Jāpiebilst, ka savairojoties šim kaitēklim var tikt bojātas ne tikai egles, bet arī priedes. Bet tagad dosimies reklāmas pauzē. Palieciet ar mums un noskaidrosiet, kādas sakopšanas darbi notiks Valmierā un būsim kopā arī ar Valmieras mūzikas skolas skori, dodoties ceļā uz Itāliju. Sākoties pavasarim Valmierā aktīvi notiek arī dažādi pilsētas sakopšanas darbi. Slauka asfaltētās ielas, lai savāktu ziemā kaisīto sāli, tāpat notiek arī ielu bedrīšu remonti. Norisinās arī tradicionālā zaru šķeldošanas akcija, kur iedzīvotāji no Valmieras vai tuvākas apkārtnes ir aicināti pieteikties šim pakalpojumam. Un par to arī mūsu nākamais stāsts. Kā pirmais pavasara sakopšanas darbu vēstnesis, jau martā sākās zaru šķeldošanas akcija. To organizē Valmieras novada pašvaldība sadarbībā ar uzņēmumu Valmieras namsaimnieks, dodot iespēju iedzīvotājiem bez maksas izmantot šķeldošanas pakalpojumu. Cilvēki ļoti viņu iecienījuši, var sakopt savus dārus un nededzinot var šos zarus utilizēt. Šķeldošanas akcija turpināsies līdz 28. aprīlim, kad ir namsaimniekā jāpiesaka šīs adreses, kur ir zari, un kā jaunums šogad ir arī kocēni iekļauti, par cik mēs esam jeb apvienotais novads, tātad ir gan Pīlāti, gan Valmiermuiži, gan kocēni, ne tikai Valmieras pilsētā. Iedzīvotājs šo pakalpojumu aicina pieteikt tikai tad, kad tiešām visi koku un krūmu apzāģēšanas darbi paveikti, lai vienā adresē nebūtu jāatgriežas vairākas reizes. Tāpat lūgums ievērot vēl vairākus nosacījumus. Zarus no šķeldošanai likt visus nu, sakram, bet pietiekami ērti pieejamā vietā, nevis tā, ka kaut kur pļavas vidū, kur diemžēl iebraukt nevaram. Otra lieta, kad izvairīties no metāla priekšmetiem, jo ir situācijas, kad brīžiem ir vecā sēta pa vidu zariem, diemžēl tāda nevaram šķeldot. Vēlams nevairāk par 10-12 cm diametrā rasno galu, jo pretējā gadījumā nošķeldotais to neņem pretīm. Līdz ar to pēc tam ir iedzīvotāji neapmierināti, ka mēs kaut ko esam atstājuši, bet mēs fiziski vienkārši to nevaram izdarīt. Jūtams, ka cilvēki dažādiem dažu sakopšanas darbiem pievērsušies siltajās lieldienu brīvdienās, jo šīs nedēļas sākumā saņemts krietnes skaits pieteikumu. Šobrīd pieteiktas apmēram 200 šķeldošanas vietas, domājams, ka līdz mēneša beigām šis skaits varētu dubultoties. Un lai visu paveiktu, būs nepieciešams vēl vismaz mēnesis. Iegūto šķeldu šogad ved uz Mūrmuižas skatlumāju, kur to lieto kā kurināmo materiālu. Protams, viņš nav tik kvalitīvs, kā varbūt no meža nākusi šķeldojamais materiāls, bet sajaucot ar normālu šķeldu, viņa tad var kurināt. Pilsētā uzsākt arī grantēto ielu greiderēšanu, tāpat aktīvi norit smilšu savākšanu no asfaltētajām ielām. Smiltis sakrājušās no ziemā pielietotā preclīdes materiāla, un kā stāsta darbu veicējīgi, pavasari šādi tiek savākts ap 200 kubikmetriem smilšu. Intensīvi strādājot šim darbam parasti jāvelta 2 līdz 3 nedēļas. Ceram līdz maija svētkiem to darbiņu padarīt,
lai mazāk būtu uz ielām putekļi. Un tālāk jau tas būs ikdienas kopšanas darbi, kad diklīdz kaut kas parādīsies jauns, tad atkal sūtīsim savu tehniku uz ielām un to jau varēs darīt mehanizēt. Šobrīd pēc ziemas tas jau vairāk ir tāds mehānisks roku darbs, kad nu, nekas cits labāks nav izdomāts ka par šķipeli un birsti. Lielo masu savāc ar rokām, nu, tālāk jau bušers. Tas, ko mēs šogad esam papildus iegādājušies, esam mazo brāli bušerim. Ceram, ka nu, ar nākošo nedēļu varēsim palaist pa ietvēm. Ir vairāk jau tādus gājēju ietves un laukumus. Uzsākts arī bedrīšu remonts pilsētas ielās. Šogad atbilstoši iepirkumam to dara vietējais uzņēmums Sidlu ceļi. Asfalta segums ir diezgan sliktā stāvoklī. Tāds jau viņš līdzīgs bija jau pagājušā gada pavasarī, jo ir brauktuves ir savu normatīvo laiku nokalpojušas un šīs bedrītes parādās arvien vairāk. Un ar to ir jārēķinās, kad ja netiks labotas visas virskārtas pilnā apjomā, tad tās bedrītes nekur nepazudīs. Un arī šogad bedrīšu ir daudz un vairākas reizes tika labot šīs bīstamās bedres jau tīri atsevišķās vietās. Nu, ir atsevišķi iela posmi, kur ir tiešām ļoti sliktā stāvoklī. Tur var minēt gan Brenguļa ielas galu aiz Valdena ielas, gan tāpat Valkas ielas, pats gals tuvāk pie pilsētas robežas. Nu, nerunāsim par Apiņu ielu, kad posms centrā ir pavisam bēdīgs, bet ir plāni arī, kad šobrīd iepirkumos ir saliktas ielas uz pārbūvēm, un tad skatīsimies, kā beigsies rezultāti, kādas līgumi tiks slēgti, un tad arī atbilstoši tam tajos posmos, protams, bedrītes nelabos, kur tiks veikt šie lielie pārbūvdarbi. Pilsētas sakopšanas darba veicēja arī atgādina, ka nākamnedēļ visā Latvijā un arī Valmierā norisināsies lielās talkas aktivitātes, kurās ik viens aicināts iesaistīties, lai mūsu apkārtne kļūtu vēl sakārtotāka. Par pavasara sakopšanas darbiem vēl kāda ziņa. Valmieras novada pašvaldība arī šogad sadarbībā ar SIAZAO aprīlī un maijā Valmieras novada iedzīvotājiem organizē lielgabarīta atkritumu savākšanas akciju. Tās laikā novada administratīvajā teritorijā dzīves vietu deklarējušie iedzīvotāji var bez maksas nodot lielgabarīta atkritumus jebkurā no noteiktajām akcijas norises vietām. 5 novada teritorijā esošajiem ekolaukumiem – Valmierā, Masalacā, Rūjienā un Strenčos. Akcijas ietveros ekolaukumos ir paredzēts atšķirīgs akcijas norises laiks. Ar laikiem iespējams iepazīties Valmieras novada tīmekļa vietnē. Aicinām izmantot šo iespēju un veikt arī pavasara sakopšanu savās mājās. Trešdien Valmieras mūzikas skolas kors Solare devās ceļā uz Itāliju, lai piedalītos Michelangelo startautiskā mūzikas festivālā. Koris diriģents Irēnas Zelčas vadībā uzstāsies gan vairākos koncertos, kas norisināsies Florences baznīcās, gan arī divos konkursos. Valmieres šajā festivālā piedalās pirmo reizi, tāpēc visi devās tālajā ceļā ar lielu apņēmību aizstāvēt savu skolu, pilsētu un Latviju. Ceļā uz Itāliju, uz Florencē notiekošo Michelangelo starptautisko mūzikas festivālu, Valmieras mūzikas skolas koris Solare, kā jau tas tik skanīgam kolektīvam pienākas, devās ar dziesmu – nelielu muzikālu sveicienu saviem pavadītājiem. Galvenais nepazaudējam optimismu. Mēs braucam uz skaistu ziedošu Florenci. Paši būsim tādi paši. Laba vēlējumus un arī īpašu dāvanu festivāla dalībniekiem pirms kāpšanas autobusā pasniedz mūzikas skolas direktore. Jūs tagad braucat uz Florenci. Jūs neesat tikai Valmieras mūzikas skola. Jūs neesat tikai Valmiera. Jūs esat Latvija.
Un tāpēc es jums dodu līdzi karogu, tas, kurš jums ir atklāšanas koncertā, tas, kurš jums ir noslēguma konkursa dienā un noslēguma apbalvošanā, kad es jums nepareģoju to vietu un to, bet klusībā mēs palaižam tās domas, ka viss ir ļoti labi. Un to, ka jūs esat saņēmušies un braucat uz šo koncertu un konkursu uz festivālu, vislielākais paldies ir vecākiem, jo esat uzticējuši bērnus Valmieras muzikas skolā, jūs esat tie, kuri rūpējas par to, lai bērni ir muzikāli attīstīti, profesionāļi klausītāji un par to, ka jūs arī deleģējat viņus šim te konkursam. Paldies jums visiem! Un tagad lūdzu, Irēna, tu arī esi Latvija. Kuris Solari 5 festivāla dienās uzstāsies vairākos koncertos, kas notiks Florences baznīcās. Tāpat sagatavoti 3 skaņdarbi konkursam, kurā valmierieši startēs kategorijā bērnu koris. Jādzied gan būs 2 konkursos, un par to dalībnieku uzzinājuši tikai īspirms brauciena. Īpaši jautāju vēl, īpaši, vai tiešām tikai 1 konkurss, ne ziņas, ne miņas, vakar pienāk. Jādzied ir Grand Prix un ar 2 jauniem darbiem. Nu, darīsim, ko varam. Diriģenta atzīst, ka brauciens koristiem nozīmē gan lielisku piedzīvojumu, gan, protams, arī savu spēju pārbaudu un apliecināšanu. Darbs ir ļoti liels izdarīts, brauc labs sastāvs, Solaris. Esam atkal saņēmušies, jo 4 gadi atpakaļ mēs izcīnījām Eiropas čempionus. Nu, turēsimies. Tad jau redzēs, kad atgriezīsimies. Kā. Konkursi 15. aprīlī, pēc mūsu laika ap 6 kaut kur. Un kā jau Itālija, 3 vakara koncerti. Pusdesmitos pēc Latvijas laika mēs 3 sniegsim vakara koncertus. Nu, tā ir Itālija, tā ka pie mums bērniņi guļ un visi normāli cilvēki, vai ne? Tad mēs tur koncertēsim. Domājiet labas domas, sūtiet mums no šejienas sauli, jo tur lietus līstot, bet es domāju, ka mēs ieradīsim, mums būs saule. Turam īkšķus un nākamās nedēļas sākumā gaidām savus koristus mājās. Raidījuma noslēgumā, kā ierasts, dažas ziņas īsumā. Vispirms par to, ko valmierieši vēlētos redzēt topošajā mākslas telpā Kurtuve. Lai to skaidrotu, 17. aprīlī 17.30 Kurtuvē interesenti aicināti uz domapmaiņu par šīs vietas, kā atvērtas kultūrtelpas darbību nākotnē, atbilstoši vietējo iedzīvotāju vajadzībām. Vitas Brakovskas vadībā dalībnieki pozitīvā atmosfērā varēs izvirzīt savas idejas un atrast domu biedrus. Visas idejas tiks apkopotas un iesniegtas Valmieras novada pašvaldības kultūras pārvaldē, izstrādājot tālākos kultūras attīstības plānus. Bet tagad kāda ierosme pavasara pārgājienam? Pa mazu taciņu gar Gaujas labo krastu, cauri sajūtu parkam, gar sīmenēnu svēto zoli, šķērsojot krāčupi un izbaudot mazdārziņu pavasara burvību. Tāds būs pārgājienu un velocikla Ziemeļu stiga pirmais posms, kurš norisināsies 23. aprīlī. Lai padarītu dienu aizraujošāku pārgājiena laikā, neiztiksim bez dažādiem pārsteigumiem un vietējiem labumiem. 21 km garais vidējas grūtības pakāpes pārgājiens vedīs gar Gaujas krastiem, gan pa taciņām un meža ceļiem, gan arī dažu brīdi taku vajadzēs meklēt, jo būs jāpievar sarežģītāki meža posmi. Pārgājiena dalībnieku skaits ir ierobežots, tāpēc savu dalību aicinām pieteikt iepriekš. Vairāk informācijas meklē Valmieras tīmekļa vietnē un lai aktīva nedēļas nogala!